Aizvadītā gada 30. decembrī Latvijas Olimpiskā vienība apstiprināja sportistu zelta, sudraba un bronzas sastāvus vasaras sporta veidos. Publicētie sastāvu sašutumu raisīja Arvim Blūmam, kura meita Sanet un Marta kopā ar komandas biedriniem bija atstāts ārpus Olimpiskās vienības, lai arī 2021. Gadā bija kaldinājuši visaugstvērtīgākās vietas. Blūms vērsās ar iesniegumiem Latvijas Olimpiskajā komitejā, Latvijas basketbola savienībā, Izglītības un zinātnes ministrijā un Saimes sporta apakškomisijā. Sudraba sastāvam netika izvirzīts meitenes, kuras ieņēma pirmās četras vietas Latvijas reitingā un bija izcīnījuši savā konferencē trešo vietu 2021. Gada Eiropas U23 čempionātā. Tā vietā Latvijas Olimpiskās vienības atbalstam izvirzīts spēlētājs, kur vietas pasaules reitingā rakstāms ar 5 cipariem. Savukārt vietu bronzas sastāvā neatradās spēlētājām, kurš 2021. Gadā izcīnīja 6. Vietu U18 pasaules kausā – Enijai Ķīvītei, Martai Blūmai, Līvai Krūmiņai un Paulai Ciršai. Minētās spēlētājs, tāpat kā vēl veseli gūz un citi jaunats vecumu 3x3 basketbolisti, vērsušās ar kopējo iesniegumu Latvijas basketbola savienībā un Latvijas Olimpiskajā komitejā. Ir valde. Ir dažādas komisijas, kuras izstrādā noteikumus, kritērijus, un viņi tiek pieņemti ar valdes lēmumiem, kas ir saskaņā ar LOU pamatnostādnēm, kur arī ir nosacījumi, un galā mēs redzam, kad tiek pieņemti absolūti subjektīvi lēmumi, kur ir pretrunā ar normatīvajiem aktiem. Te ir izcils piemērs, kā funkcionāri strādā ar dokumentiem, ko paši izstrādājuši un rāda mums absolūti nepareizi priekšstatu, kā rīkoties. Sportists iekļaušana Olimpiskajā vienībā izvirs federācijas. Latvijas basketbola savienība kritērijas 3x3 basketbola apstiprināja maijā. Taču 28. Decembra valdes sēdē, divas dienas pirms Olimpiskās vienības sastāva paziņošanas, kritērija pēkšņi mainīti. Kas ir dīvaini, ņemot vērā, ka sportistu sastāvu bija jāiesniedz līdz 5. decembrim. Turklāt iepriekš neplānotās valdes sēdes protokols publiski parādījās vien pēc Arvja Blūma un spēlētāja iesnieguma saņemšanas. Ir parādījies it kā 28. decembrī noticis valdes sēdes protokols, tātad šodien jau ir mums februārs, vairāk kā mēnesi pēc valdes sēdes parādās protokols, kur nav pat tā sēde plānot. Un tur ir pamainīta kritērija. Jāsaka tā, ka taisa kritērijos vienalga man vieno meitām tā patām kvalificējās ar seso vietu pasaules kausā. Bet šeit tā ir ļoti interesanta lieta, jo arī skatoties uz dokumentu noformējumu, tas noformējums arī interesants liekas, jo vismaz dažas tādas kļūdiņas, ja 26 valdes sēdes protokoli vienā stilā, tad šajā es vismaz 3 kļūdes redzēju, kas neatbilst tam noformējumam. Latvijas basketbola savienības ģenerālsekretārs Kaspars Ciprus skaidro, ka darbinieca, kas sagatavo valdes sēžu protokols, līdz janvāra vidum bijusi atvaļinājumā, bet pēc tam priekšroku dot akūtākiem darbiem. Uz saņemtajiem iesniegumiem Latvijas basketbola savienības vēl reaģēt, atkārtot izskatot kritērijus. Basketbols nav viegla atlētika, kur uzrādītais rezultāts un vieta reitingā objektīvi raksturo sportista meistarības līmeni. Tāpēc LBS kritērijos paredzēt iespēju izlases galvenajam trenerim ietekmēt sastāvu izvēli ar mērķi veidot sabalansētu komandu ar izaugsmas perspektīvām. Lai kādas arī būtu federācija vēlms, galvārds sportista iekļaušanai vai neiekļaušanai Latvijas Olimpiskajā vienībā pieder tās valdei un konsultatīvajai padomei. Latvijas Olimpiskā komiteja skaidro, ka tās pamatnostādnēs atrunāti atbalsts sniegšanas principi nav jāuztver kā neapgāžami. Neviens no LOU sportista atbalsta pamatnostādnēs minētajiem apsvērumiem, mērķiem vai principiem nav individuāli absolūts. Individuālām situācijām piemēroti individualizēti risinājumi, kuras sniedz iespēju atbalstīt Latvijas sportistus uz ceļā uz augstiem sasniegumiem, ir gan pieļaujami, gan ieteicami. Dažas stundas pēc atbilžu sniegšanas Latvijas televīzijai Latvijas Olimpiskā komiteja atsūtīja ziņu, ka 3x3 basketbola pārstāvja finansējums sudraba un bronzas sastāvos uz laiku apturēts līdz situācijas pilnīgai noskaidrošanai un adekvāti risinājumu formulēšanai no LBS puses. Latvijas televīzija turpinās sekot notikumu attīstībai.